Latvijas pirmā pulkveža Oskara Kalpa, kad dzimtas mājās Liepsalās aizvadīti nu jau 20. Karoga svētki, ko savulaik iedibināja pulkveža brāļa meita Ārija Kalpaks Grundmane kopā ar dombiedriem ar mērķi stiprināt nacionālo pašlepnumu un popularizēt tēvzemes sargu nozīmi jaunatnes patriotiskajā audzināšanā. Viņa jau neaizsāka, kā cilvēks, kas atgriezies no trimis, lai pierādītu, ka viņi ir ultranacionāls vai nacionāls patriots, bet viņi centās pierādīt, ka tēvzemes mīlestības dzirksteli nepazūd. Pasākumu ietveros ik gadu notiek militāra, sportiska un turisma rakstura nodarbības skolēniem, ko nodrošina Nacionālajie bruņotie spēki. Bez tā savas zināšanas var pierādīt erudītu konkursos Latvijas vēsturē, latviskajā dzīves ziņā, tautas dziesmu un patriotisko dziesmu dziedāšanā, tautas amatu mākslas pārzināšanā un citādi. Sadarbībā ar Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, ar jaunsardzes centru, ar dažādām skolām, degumnieku skola, varbūt tā ir tā vadošā skola, tad šeit notiek bērniem dažādas militārās aktivitātes, kur gan izbauda karavīra dzīvi, gan arī ir patriotiska audzināšana, daudz tiek stāstīts par vēsturi, un ļoti interesanti bērniem šeit patīk, un viņi katru gadu atgriežas, ja viņi ir iespēja. Kur šeit brauc tikai tie, kuriem tas patīk, jo šī nav spiesta lieta, un brauc tie, kuriem tas tiešām patīk. Un ja viņiem tas patīk, tad viņi šeit ar pilnu atdevu arī to dara no rīta līdz vakaram un arī naktī. Viņi ļoti labi apzinās, ka šeit ir armijas cilvēki, viņi ir prasīgi, lietas ir jāizpilda kārtīgi, bez ierunām, saudzīgi jāizturas pret lietām. Tad arī militārā cieņa pieklājība šeit ir uzrunā vienmēr uz jūs. Jā, tas viņiem ir jau... Vairākus gadus varbūt šeit stāstīts, un viņi saprot, kas šeit ir. Un jā, es redzu arī, ka mums būs nākotne, būs karavīri. Šogad karoga svētkos piedalījās vairāk kā 300 dalībnieku skolu komandas, jaunsardzes vienības, viņu pedagogi un instruktori. Kā liecina atsauces, jaunieši ir deksmas pilni izzināt, iepazīt un audzēt sevī patriotisma garu. Vari redzēt to tikai interesanto pieeju, varētu teikt, tam patriotismu, ka ir dažādas stafetes, un ka tu vari pats arī tajās visās piedalīties. Puiši, meitenes, kā ir grūtības pakāpe ir visu? Kā ir šeit visas tās stafetes? Grūtības pakāpe nav nemaz tik liela, cik tas viss ir interesanti, kad skolā mācoties tu tev stāsti, tur vēstures stundās, kā ir tajā armijā, kad tu iestājies, bet te tu redzi tajās arī naktrasītās, ka tevi pa nakti dzene apkārt, tu skrieni no rīta rīterosmes un tādā garā. Tas nozīmē, ka ir interesanti, ja? Jā, ļoti. Uz šajien braucu, lai sacenstos savu komandu, jeb savu vienību. Liegot jaunus draugus, jaunu pieredzi. Tās pašas stafetes rada tādu patriotismu, kur piesim ir tāda stafete bija par vēsturi, kur ir jāzina vēsturi, un tas tikā arī rada to patriotismu tādu sajūtu tevi. Tā ir jauna pieredze, ko prieks īstenībā iegūti. Jau pazīstam cilvēki redzēti, jaunas sejas arī. Tas īstenībā diezgan patīkami kaut ko jaunu izmēģināt. Pirmo reizi šeit skaisti patīk, jā. Rovens ir viens no aktīvākajiem jaunsargiem Ļaudonas pusē, un kā liecina pats puisis, darbošanās jaunsardzē viņam devusi virkniegumu. Sestajā laikam klasē īsti nebija ko darīt, domāju, nu vajag jau pamēģināt kaut ko jaunu, ar kā uzzināt, un tā arī aizgāju, un jau tagad sanāk trešais vai ceturtais gads, kā jaunsargos esmu. Kas ir tas iegūmas, kā tu domā? Jaunas zināšanas, prasme izdzīvot mežā, piemēram, tas pats, viss kaut kas, viss ko jaunu var izzināt, tiešām. Galvenais, es domāju, ka mums panākt šeit, lai bērni visi ir vienādi, nav atšķirības, ja, vai tev ir forma vai nav, bet galvenais, lai mēs esam šeit patrioti. Bet kāda tad ir jaunatne? Jūs jūtat viņos to vēlmi vairāk pieķerties ar sirdi Latvijai? Ir Latvijai nākotne? Ir, viennozīmīgi. Mans teiciens vienmēr tāds, saka, nav jau slikto bērnu, drīzāk mēs paši esam slikti, kas viņus audzinām. Ja? Un es domāju, ka nav viņiem sliktāka zāle, kā mums, ka mēs sakam, agrāk bija zāle zaļāka. Nu nav tā. Dzīve ir skaista un bērni ir ļoti labi. Vai tik ar viņiem strādāt un viss būs kārtībā. Es gribētu teikt personīgi paldies visiem, kas šajos 20 gados ir iesaistījušies, piedalījušies ar savām idejām, ar savu entuziasmu, jo
Liepsalās ir tie parasti cilvēki, kuri neseņem atalgojumu. Bet, lai nebēdājas, atalgojums tas ir tās vērtības, ko mēs esam nodevuši un ko mēs redzēsim, ka Latvija pēc daudziem gadiem būs ļoti, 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 ļoti perfekta zeme. Jāpiebilst, ka 20. Karoga svētki tika organizēti sadarbībā ar Aizsardzības ministrijas Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, Jaunsardzes centru, Latviešu virsnieku apvienību, Madonas noda domi, Ošupes pagasta padomi un skolu pedagogiem.